Ir klāta pavasaris un domājot par pavasaru un to, kā mostas dāba un apkārt ir daudz dažādu krāsu. Un domājot par šo akciju, es iedomājos par pašiem mazākajiem un to, kas viņiem dod prieku par ģimenēm, par bērniem. Un es izvēlējos krāsainas traupas, lai viņu kopā būšanai piešķirt vairāk krāsas un lai viss varētu doties dabā. Un es no dažādiem krāsainiem traukiem un runāt par to, kas patiešām ir jauks un svarīgs par ģimenes kopā būšanu.